Šodien, 28. jūlijas, ir pasaules hepatīta diena. Latvijas infektologu, hepatologu un arī Hyonaits speciālistu asociācija atklāja kampaņu šodien pārbaudies uz C hepatītu. Ārsti aicina veikt C hepatīta testus visiem, kuri to vēl nav izdarījuši, akcentējot, ka Latvijā C hepatīta saslimstības radītāji ir viena no visaugstākajiem Eiropas Savienībā. Un šorīt asociācijas vadītāji, Austrum slimnīcas ambulatorā pakalpojuma vadītāja un infektoloģa Ingu Ažiņu esam aicinājuši uz interviju. Labrīt. Labrīt. Ja no šajā kampaņā vadošie infektologi un hepatologi, arī citi speciālisti mudina sabiedrību tiešām veikt C hepatītu testu, vai ir kādi precīzāki dati par to, cik daudz cilvēku, piemēram, gadu laikā vispār veic šādu testu? Labrīt vēlreiz. Es domāju, ka precīzi cipras es jums nepateikšu, jā, bet mēs redzam, cik bija COVID-19 pandēmija, zināmā visa, jā, es testu tieši samazināšanu. Un varbūt arī saslimstība līdz ar to samazināšanu radītāja, jā, bet mūs kā speciālistes no vadošas hepatologas tas uztrauc, jā, tā kā zināmā mērā mēs zinām, ka cilvēki negriežas iestādes, jā, vai laboratorijas, vai arī ārsta apmeklē mazāk, jā, un līdz ar to mums tagad ir ļoti daudz darba priekšā, lai tieši skaidrot pacientiem un sabiedrībai, ka to ir nepieciešams izdarīt. C hepatīts ir vēl viena no tām slimībām, kuras radītājos mēs esam augstās līderu pozīcijās Eiropas Savienībā, diemžēl. Vai jums ir savs skaidrojums? Nu, kāpēc tā? Kāpēc arī ar C hepatītu mēs esam augstos rādītājos? Nu, es domāju, ka mums arī nebija pietiekoši pieejama ārstēšana savu laiku, jā, un mūsdienas viņi ir pieejama, tas ir galvenais, varbūt arī tāds skaidrojums un arī tām visam lietam, ka C hepatītu var izārstēt. Tas ir pie visa šī nu, slimības nopietnības, jā, ja mēs viņu neārstējam, viņa noved tiešām pie ļoti nopietnam sekam, tādam kā aknu ciroze un aknu vēzes, jā, bet to var visu novērst, laicīgi atklājot C hepatītu, testējoties, un tad mēs piedāvāsim uzreiz ārstēšanu. Jā, ko nozīmē laicīgi testējoties? Respektīvi, kas ir gan... Jā, izstāstiet vienkārši, lai skatāties saprot. Laicīgi tas nozīmē, ka nav nekādu simptomu, jo es gribu atgādināt sabiedrībai, ka šī slimība ir klusa. Inficēties jūs neietuisiet it neko, un šī slimība ir piemēr liels procents hronizēties. Ir, protams, akūta saslimšana, tad, kad parādās simptomi, un cilvēks spiest griezties pie ārsta un noskaidrot savu sliktu pašsajūtu. Hronizācijas procesa, jā, sūdzību nav, slimība klusē, viņa guļ, mēs saucam, jā, un līdz ar to tikai vien un vienīgais veids, nu, uzzināt par slimību vai vīrusa esamību, tas ir notestēties. Tātad risks pastāv faktiski ļoti daudz, jebkuram. Jā, nu mēs esam noteikti par to daudz runājuši, bet nebūs lieka atgādināt atkal un atkal, kā, kur, kas var inficēties, kas ir riska grupas? Šī slimība var inficēties ar asins starpniecību, līdz ar to ļoti daudz veidu. Varbūt arī procedūras, es nosaukšu arī skaistumkopšanas procedūras, manikīra, tetovējumi ļoti populāri arī īpaši jauniešu vīdu. Ja, tā kā, un šeit es negribu varbūt arī avižot profesionāls un ļoti godprātīgus arī cilvēkus, kas arī savu pienākumu pilda ļoti nopietni un attiecas pie tā. Šeit iet runa par varbūt tādu nu, dzīvokļu variantu, ja, kad draudzina draudzinē taisa ja, vai mācās un tā paaicina. Šeit ir runa par sterilizāciju, par nopietnu sterilizāciju. Jā, varbūt jūs redzēsiet, nu, cilvēks arī, vai nu, profesionāls, kas grib arī ar to nodarboties, viņš visus šīs pasākumus, protams, apgūst, bet nevienmēr izpildu. Jā, un cilvēciskais faktors pastāv. Arī, diemžēl, medicīnas manipulāciju dēļ kādreiz arī nonāk cilvēks arī inficējas. Cik daudz mītu un stereotipu valda par un ap C hepatītu? Es domāju, ka mītu un stereotipi tāpat arī, ka varbūt citiem asins transmisijām slimībām, tā kā HIV-am, jā, ka tas mani nu, tā kā neskars, jo tas ir varbūt arī narkotika lietotāji cilvēki, kas nodarbojas varbūt neaizsargātu seksu vai seks pakalpojumu cilvēki, kas veic un līdz ar to sabiedrība neatiecina uz sevi. Un šeit tāpēc mūsu message vai tāds arī skaidrojums šī, ka slimība klusa, slimība var skart tik vienu, jā, un tikai testēšanas un labā ārstēšana var mums izpalīdzēt. Jūs jau minējāt par to, ka šobrīd ir pieejama ļoti labā ārstēšana, bet vēlreiz un mazliet detalizētāk. Tātad, cik efektīvi ir medikamenti? Vai tie ir valsts apmaksāti vai cilvēkam jāreikinās ar lielām izmaksām pašām? Kāda ir situācija? Pats galvenais, jā, ka valsts sēd 100% kompensē šī medikamentu un šī ārstēšana. Pilnībā apmaksāt. Pilnībā apmaksāt, jā, jau vairākus gadus. Terapija ir ļoti augsta efektīva, varētu pateikt tā, pat līdz 95%, 98%. To mēs redzam arī savas prakses. Un līdz ar to cilvēku maz blakņu, jā, viņš var turpināt savus darbu pienākumus arī dzīvot
dzīvot pilnvērtīgu dzīvi. Un izlaicīgs, nu, principā, ārstēšanas kurs, ja mēs runājam par hronisko slimību, 8 nedēļas vai 12 nedēļas, tas ir principā nekas. Ja? Un ar augstu efektivitāti mēs varam palīdzēt cilvēkiem un izrastīt. Un tad cilvēks nebūs infekcijas avots, viņš neturpina izplatīt šo slimību. Tas Jā. Ir galvenais. Kā minēja, tad agrīn atklājot, tad šo slimību, protams, var izārstēt. Es citu pasaules veselības organizācijas tāds izvirzītais mērķis līdz 2030. Gadam ir izskaust C hepatītu kā tādu nopietnu draudu cilvēku veselībai. Cik reāli tas ir Latvijā un kas tad ir darāms, lai tiešām mēs arī kā nopietnu draudu šo slimību izskaust Latvijā? Šī mērķis ir tiešām ambiciozs, bet mēs ar kolēģiem runājam un reikinājam pat arī ciparus mūs, lai sasniegt šo mērķi, tas ir reāls mērķis, un līdz ar to mēs varam viņu sasniegt, ārstējot ap 3000 cilvēkiem gadām. Jā, tā kā vienīgais, ka pacienti, nu, es zinu par savu statusu, 80% cilvēku varētu pilnīgi, nu, tā kā nesajust šo slimību, kā es jau minēju, ka viņi ir klusa un nav nekādu simptomu. Līdz ar to mums pats galvenais skrinēt populāciju, jā, lai saprastu, vai cilvēki ir inficēti, un tad viņus ārstēt. Un pavisam īsi, kur un kā šos testus var veikt? Šis testus var veikt absolūti, nu, šī nedēļa bija tāda bezmaksas testēšana, piedāvāja arī Latvijas infektologijas centrs, ļoti liela atsaucība bija, mēs tiešām pilns bija pieraksts, un cilvēki vairs nevarēja pierakstīt, bet arī šī nedēļa piedalījās centrāla laboratorija, absolūti visus filiālus var turpināt, vēl šodien arī to izdarīt, nu, un, protams, arī var ļoti labu darbu izdarīt, veicot pārbaudi donoru centri, nododot asins, jūs palīdzēsiet arī kādam citam cilvēkam, un arī pārbaudīs jūsu asins pilnīgi bezmaksas. Tāpat arī HIV profilaks punkti, kas arī pa visu Latviju, un šī adreses var atrast slimību profilaks kontrolu centra mājas lapa, nu, kar, protams, konsultēties ar ģimenes ārstu un gal galā par maksu. Jā, tas ir izmaksas divas tasītas kafijas, laikam. Jā, tas būtu kāds akcents, vismaz vienu testu šogad noteikti veikt tiem, kas vēl to nav izdarījuši. Jā. Paldies šorīt par saruņu, lai kampaņa izdodās. Paldies. Paldies. Inga Ažiņa, infektoloģi šorīt pie